Es domāju, ka komandas diezgan līdzīgi spēlē. Ja tas stils kādā veidā gan uzsākt, gan spēlējot aizsardzībā bija diezgan līdzīgs. Varbūt, es nezinu, kā skatītājiem, es pieļauju, ka diezgan miegaina spēle, jo komandas tur bumbu, komandas negrib viegli pazaudēt to bumbu, bet es priecājos par to, ka mums komandai mēs varējām spēlēt vismaz spēles sākuma trijām maiņām. Ja, kad izmantojām arī jauniešus, kad jaunieši piedalījās, par to man liels prieks. Un ka nebija tāds, kad uzreiz mūs iespiež zonā, bet ka viņi tiešām spēlē. Un uzkrāja to pieredzi pret tiešām labu pretinieku. Un kas vēl? Nu, vārtos Martiņs pavilka arī tiešām ļoti stabilu spēli nospēlēja. Un Jānis Škutāns, divi goli vienā spēlē, nu, viņam ir jaunība atgriežas. Un, nu, jā, un Andrejs Čerbergs 2003. Gadā dzimis spēja komandu izlīdzināt rezultātu šādā brīdī, tā kā es domāju, tur cilvēkam ir potenciāls diezgan milzīgs. Mārtiņš Krums, lūdzu, svērtējums par šodienas maču. Kā jau Arts laikam arī minēja, nu noteikti divu līdzīgu komandu spēle un ar, protams, tas temps varbūt ir tāds diezgan lēns, protams, ar tādām ātrām pietiekam arī pārējām un daudz tādām, teiksim, agresīvām spēlēm, bet kopumā es tādu daudz komentēt baigi man negribās, jo ir lietas noteikti, ko mēs redzējām šajā spēlē, pie kā ir jāpiestrādā, kuras lietas noteikti mums vēl mazliet pieklibo. Protams, pēc šīs spēles ir skaidrs divas lietas. Viens ir tas, ka esam nodrošinājuši vietu play-offā. Un otrā lieta noteikti ir skaidra, ka pirmās divas spēles spēlēm izbraukumā. Un noteikti no šī brīža arī gatavojamies vairāk kā mazāk sakārtot savu spēli, piedomāt pie tiem pašiem virknējumiem, pie taktiskām lietām un protams, gribējās arī savā ziņā to Kurzemes derbī uzvarēt, ja, bet visi cieņi noteikti Talsu vienībai. Protams, arī uzslavs, tāpat arī Talsu vienības vārdsargam, ja, kurš tiešām nospēlēja tādu ļoti stabilu spēli un beigās jā, Bulīšu sērijā noteikti šoreiz meistrīgāk bija Talsu vienība. Pirms intervijas pirmo reizi redz, kad treneri jau vērtē situāciju turnīru tabulā. Tas nozīmē, ka jau ar vienu acis kaktiņu skatieties play-off virzienā, varbūt par abiem acis kaktiņiem, jau sākiet izvērtēt savus potenciālos pretiniekus un iespējams, ka jau sākat domāt, ar ko iespējams būs jāspēlē. Atšķirībā no kolēģi, mēs jau vakardien jau bijām play-off zonā, tā ka mēs jau vakardien varējām sākt rēķināt, bet tas tāds joks, bet es domāju, es nezinu sportā, vai tu tur var kaut ko rēķināt vai ko, un īpaši vismaz no Talsu puses skatoties, mums komanda ir jauna un mēs ejam uz to spēli, gatavojamies tai spēlei un es domāju, katru spēli mēs gribam uzvarēt un mums nav tā starpība, vai tā ir play-off spēle vai tā ir regulārā spēle, tas ir mans uzskats par vispār par tādu. Liepājnieku treneris tomēr arī jau skatās, ar ko vajadzētu, nevis ar ko vajadzētu, bet es, protams, neticu tam, ka nevērtē treneris, kāds pretinieks nāk pretī, tomēr ir tāds, kas ir izdevīgāks, varbūt tāds, ar ko būtu nu, izdevīgāk, kas spēlē izliekšanas spēles. Tu esi visas spēles noskatījies Liepājā? Jā, visas. Ar kuru mums būtu izdevīgāk spēlēt? Šodienas mačs bija ļoti interesants, es domāju, ka Talsiem būtu ļoti saistoši skatītājiem skatīties. Nu, redz, mēs varam vispār būt viens pret otru. Nezinu, to gan es nezinu, bet nu, noteikti izdevīgi, neizdevīgi. Mēs neizvēlamies pretinieku, kā turnīra tabula noslēgsies, tā mēs arī ar tiem arī noteikti vairāk arī gatavosimies. Un protams, arī play-off laiks ir tāds laiks, kur tu brīžam pretinieki zina vairāk nekā savs spēlētājs, jā, un noteikti tā sērija ir gari, sevišķa sērija izvēršās ar septiņām spēlēm, kas ir trīs nedēļu cikls gan rīzvēja, jā, nu, es domāju, ka tur daudz tiek darbs ieguldīts tieši pētot pretinieku, analizējot pretinieku, jā, bet par tādām izdevīgām lietām, nu, savā ziņā, ja mēs būtu traukšā, mēs noteikti tur varētu teikt, ka mēs tur gribētu spēlēt pret to apakšgalu komandu vai to apakšgalu komandu, jā, nu, mēs vairāk uz doto brīdi esam vai nu 7. Vai 6. Arī būs, varbūt pat 8. Jā, un izvēlēties tur, nezinu,
Es domāju, arī tā tabula un tās komandas jau nav tik spēkos tieši ļoti dažādas, kad varbūt tas augšgals ir, varbūt kad kripatiņu bišķiņu augstāk vērtējams, bet es domāju, ka tās komandas jau ir diezgan līdzīgas un, un es arī pilnībā piekrītu, ka tā sērija sāksies un tad tu varēsi sākt vērtēt tās komandas, ar ko tu reāli spēlē. Vai šodienas mačā jau var abas komandas jau pielietoja to spēli, ko varētu mēs redzēt arī izslēgšanas spēlēs, jau bija tas taktiskais zīmējums un tas, vai tomēr kaut kas vēl kardināli varētu mainīties jūsu sniegumā? Es jau domāju, nu nav jau tā, kad mēs sākot play-off spēlēt, mēs sākam spēlēt arī citu sportu veidu. Nu, tas, nē, mēs pieņemsimies praktiski... pilnīgi savādāk, tagad laidīsimies, tagad sākam play-off un mēs pilnīgi savādāk. Es domāju, ka tās lietas jau viss saglabājās, jo tev sezona ir pietiekami gara un tā ir tā. Tas sagatavošanās posms tam play-offam un tās iestrādes tur kardināli mainīt, protams, es nezinu, kur komanda to vispār darīt. Protams, tās nianses ir kaut kādas, kā tu var pamainīt un pielāgot mazliet savu spēli arī pretiniekam un kaut kādiem viņu līderiem vai viņu mazliet spēlējā, bet noteikti tā spēle tiks saglabāta un varbūt tiešām mazas detaļas tur var pamainīties, ja, bet, nu, es saku, pa lielam noteikti tas pats floorballs arī paliks.